Šī ir pirmā Stūning Team epizode, kur mēs Džeki taisām augšā savus sapņu mašīnas. Un lai to visu padarītu interesantāk, mums katram ir iedots termiņš līdz vasaras beigām. Mēs esam parasti Džeki bez lielām zināšanām un centīsimies pēc iespējas lētāk, bet kvalitatīvāk sataisīt savus mašīnas. Mūsu budžeti ir stipri ierobežot un Google būs mūsu lielākais palīgs šajā piedzīvojumā. Manuprāt, būs diezgan jautri skatīties, kā tad parasti Džeki var uztaisīt savu sapņu auto bez lielām iespējām un tieši tāpēc esam nolēmuši visu šo dokumentēt un atrādīt jums. Es ceru, ka jums patiks mūsu piedzīvojums un sākam pirmo epizodu! Nu ko, dārgie draugi, kolēģi un radi, mēs esam sapētējušies šeit. Neaplaudē. Mēs aplausim. Man sauc Viktors. Man sauc Emīls. Man sauc Filips. Tā kā reāls profils, jā. Un mums visiem patīk mašīnas. Tieši tāpēc mēs esam šeit sapulcējušies. Un tieši tāpēc mēs gribam radīt saturu par mašīnām, jo man liekas latviešu YouTube'ā. Vienīgais, kas tā baigi ir izsities, būsim atklāti, ir Roberts Vītols ar mašīnu. Nu, nē, tas ir noteikti, jā. Bet man liekas, vispār Latvijā, nu tā auto industrija un viss tas, ko nu, cilvēki dara rallijā un visur, nu, ir reāli milzīgs. Bet YouTube'ā nekā nav. Jā, īpaši jā, ar latviešu kontentu kā tā. Bet par šo nav stāsts, gan jau vēl iepazīsimies tālāk videoklipos. Šodien ir stāsts par mūsu sapņu mašīnām, precīzāk par Emīla sapņu mašīnu. Viņš noteikti par to pastāstīs sīkāk pats. Ok, nu man mašīna ir izvēlēta, jau ir atrasta. Iegāja auto plīvsā, lietuviešu, jā, SS-iņš. Un tur vienkārši izlēts, nu vienkārši konči. Nu tas, nu mans, nu man, nu sirsniņā, nu tā ir mana mašīna. 92. gada. Un, tas ir viss. Vienkārši veca mašīna. bet savos laikos 92. gadā, nu vienkārši. Visus nodzina, Porsche, Ferrari, bez problēmām. Jā, brauksim uz Lietuvu. Kas ir mašīna? Kāda mašīna? Nu, redzēs. Savu mēs neviens nezinām. Tu pārsteigsi mums tu pat uz vietas. Jā, tik tiešām, Emīls mums nebija pateicis, kādu mašīnu viņš ir noskatījis. Visu, ko mēs zinājām, ka viņa atrodas Kaunā un ir nostāvējis garāžā 15 gadus. Nu, labrīt! Man liekas, mums vajadzēja pirms kādas stundas jau izbraukt, bet Džeks iesprūda ar evokātoru savu pagalmā. Aizvinīšu Lietuvu, lūdzu! Baigi tālu. Nu kā tev gāja, kad tu iesprūdi stūnu pagalmā? Nu nav ko teikt, bez vārdiem. Kāds notika? Nu mašīnu vajag apgriezt, nu taču gara ir. Nu bet purvā toču nevajadzētu viņu apgriezt. Bet vismaz puses stundi ilgāk sanāc pagulēt Džekiem. Es tieši par jums arī domāju. Ļaujiet man kungi jums precizēt vienu lietu. Mēs esam piecēlējuši 6:00 no rīta, lai mēs brauktu kara laikā uz Lietuvu, kur ir ārkārtas situācija. Un kam pakaļ priekš prioritāte? Pofik par dzīvi. Galvenais, ka mūsu mašīna. Te pat ir aizskar. Grūtāk nekā man istabā, es teikšu tā. Es tik saku, te ir plašāks nekā manā istabā. Tur ir galdu paņemt. Kārts uzspēlēt. No, bet mēs taču varam sazināties pat ar... Jā. Ar armijas daļu. Ar armijas daļu. Ergas dis... Jau sāpājas mašīna. Rucāri strādā? Ar kolēģi parunāt. Labdien. Ērglis piekūnā. Es neko daudz no brauciena nefilmēju, aptuveni šādi izskatījās 4 stundas. Ko iztāst, ka esmu atbraukuši, tagad mēģinam atrast. Mūs šīzēm apsīties? Davai, kaut ko. Izmetam īkumu. Kas pa projektu mašīnām klausies? Pasties to golfiņu. Svaita nav smuka mašīna. Un kas mums te? Robert, ja vajag detaļas, tad droši. Kurš varbūt domājis, ka te arī multipli? Civics, 80 gadu. Smūks. Emīl, ir kaut kādas ekspektācijas jau? Nu, konča būs. Man eksploatācijas ir tādas, ka... Man eksploatācijas nodokts būs tādas, ka, nu, es gaidu kaut ko smūku, tādu ātri, kaut ko tādu. Pavisam neredzētu. Smūks būs, ātrs toču nebūs. Pirms mēs tev parādām mašīnu, tu varētu tagad iepausēt video un iekomentēt savu minēju. 3, 2, 1! Tieši tā tā ir Honda Prelude, bet nu ķeramies pie mašīnas apskats. Tā kā mašīna izstās afigēna smuki, tā kā man tiešām nenomāli patīk. Te jau redzēsim, kas mums būs. Tieši pamēģināsim piešķilt viņu. Bet jau, kā ir dīt, cik viņš ir zems. Tik zems salons un vispār viņi ir tik nosēdināti. Skan rītīgi labi. Tāda končiņa. Pūtēs ir caurs. Tā kā būs jāmetina arī izpūtēji. Tas ir diezgan stulbi. Jā, šis ir
Kā gaismas ieslēgts par šo? Bet viņam ir galvas glīmājas. Jā. Jā, jo savādāk tu neizies tehnisko ar tādu dumainī. Viņam vismaz jau to nāca stikla, tā kā aizmugrēs. Visās rītīgi sportiski. Apsildām, vieglāk stumpa būs, ja mēs tev varam, ja tu iesprūdīji. Koks nesals. Emīlam viņa ļoti piestāv. Es pat redzu, kā viņš varētu ielikt kādu hidrolisko iekšā. Protams, ir mīnusi vis kaut kādi. Nekas tāds, ko nevarētu savest kārtībā. Nu, es esmu iesēries iekšā un... Burtis tap kājām, jā. Tā kā, pasniet, ko man ceļa aiziet. Cik daudz kājām vied. Šitik. Tas smaids. Ej. Foršģeks pārdod. Viņam arī žēli pārdod. Viņš. Mēs neesam eksperti, lūdzu, neko neņemt no mūsu, kā piemēra, mēs tikai uz šķuņu, ņuhu un poņu un visu mācam. Lūdzu, laidiet man ārā. Te ir pārāk šauri. Viņam ir daudz, kas ir tajā. Tas fenders, šitā lampa. Priekšējās lampas ir okei. Okay. Bumpers. Abi divi bumperi. Viss arī beigts, tad aizmugrēja gultni jāmai. Es domāju, jāņem, ne? Ja es būtu pārdevējs, es teiktu. Okei, okay, sanāk situācija tāda, mēs visu apkopojam. Problēma tāda, ka motors bišķī traustās, tad ir tā, ka ir kaut kādi vizuālie defekti, kas ir kreisais spārns, ir ielocīts, tad ir spoguļi noteikti jāmaina, priekšējais stikls ir saplaisājis. Abi tad bumperi. Ir abi bumperi, spoileram krāsanā, klobās nost, krēsli arī jau ir uz beidzamās stadijas. Aizmugrējo gultņi, abi kustās visi. Tas ir tie vizuālie, jā, kas ir nu, gada laika nolietojumi. Salons visā citā. Korsts. Pečka mums ir, tā kā tas ir viskārtīvāk. Es domāju, ko tu tur špunktierē tik daudz, tu jau biji nopirts to mašīnu, kā tu tikko apskatījies uz viņu. Es noiru evakuātoru, tu jau viņu biji nopirkt. If it had like a gas system? Yes, it had, when I bought it. Yeah. I bought it like, like 20 years ago. So immediately, I even didn't draw it, I straight away removed the gas system. There were some visual things that I didn't see in the photos. Mm-hmm. I mean, the light is the most expensive one, but the biggest problem is the engine. How was the engine? Well, you can see it's white, and when you open the oil can, pillar, it's white in there. Tur ir tā, ka tur ir viens tas, kad ir augsts, un viņš var mest tādus tuļķus bišķi. Bet tas arī izskaidrot, kāpēc piemēram dūmo? Viens ir dūmo, otrs ir raustās. Nenormāli augstārā, bet es domāju, ka mēs ņēmām. Es domāju, ka tas ir deals un tad jau jāskatās progresē, kā būs tālāk būs. Mēs riskējam, jā? Ja? Mēs atbraucām jau tik tālāk. To be honest, I wouldn't sell it, but the government took away my metal garage. Where it was standing. Okay, it was standing for 15 years and it was really happy over there. Yes. I have to either buy a garage or either rent a place, but it's gonna be like constant minus for me, so I have to sell it. Bija redzams, ka viņš negrib šķirties no savas mašīnas, bet diemžēl viņam nebija izvēles. Un viņš redzēja, ka mēs esam sakarīgi, Džek, mēs arī viņam atstājam savu YouTube kanālu, lai viņš varētu sekot līdz mūsu progresam. Un mērojuši 4 stundu ceļu, mēs neatgriezīsimies ar tukšām rokām. Tas pats labākais, ko mēs varam darīt šo mašīnu, tas pašu, ko Miatas. Cilvēki tā kā pasies priekš, uz priekšu parādā tas lampiņas. Skaties. Es to varētu darīt visu dienu. Nu labi, vieglākais esmu muguras, bet tagad tā zemā Honda ir jāatbūz evakuātori, kas bija liels izaicinājums. Jā, mums tik ir problēma. Mēs nevaram dabūt mašīnu augšā uz evakuātoru. Šitie te... Viņš it kā pēc idejas varētu vienkārši izvilkt, vai ne? Viņš vispār nekustās. Bet Filipam ienāca cita ideja. Ideja ir tāda, ka mēs paņemsim ar štropēm, apsiesim ap to koku, kas ir šeit. Piesiesim otru galvu klāt, un tad šo busiņu vienkārši spiedīsim uz grīdē. Man liekas, tā viss piekā paliks pie koka, un tu aizbrauks ar mašīnu. Visas ģeniālās idejas ir stūma. Nostrādā! Nu kāda iespēja, ka šis nostrādā? Es nešaubījos ne mirkli, godīgi. Uz milimetriem! Tik tu, bumpers! Tur ir tā kā šitā, ne? Viss ir uz milimetriem! Kāds tu! Tev pakaļēji, es redzu vispār gandrīz nalas! Davai, brauc tik augšā! Es neredzu purnu vispār! Purnā viss labi, man tagad vairāk uztrauc šis! Tur ir
tikai pirkstis pat apakšā vien pabāst. Tāpēc lika, tu vispār redzi, viņš tikai viss jau ir atspiedies jau tur. Es domāju, labs darbs, ne? Lasies, cik tu ir viņšu! Man vispār patīs, cik man tālu jābrāt. Es gandrīz būtu normāli iemīcījis viņam bumperu. Uzlikām Japonu uz piekabes pagažnieku. Un te ir braucis pakaļ Emīlam, viņš ir sakārtojis visu dokumentu. Nepagāja ne 3 stundas, ka mēs dabājām viņu virsā. Okay, so listen, I hope you're gonna enjoy the car. She will bring many, many happiness, like she brought it for me. Interesants, cik tā reģistrācija tev vispār maksāja vai cik tie numurzīmes dabūt? Reģistrācija, man liekas, bija 4 eiro, dabūt tranzīta numurs. Tas jau, man liekas, bija vēl 4 eiro plus vēl apdrošināšana. Hei, mūsu barčuka ar sarkociņu! Izņem no ātrumu. Kāpēc tur ir zobi? What? Ar zobiem Bardačokā un finansiāli neizdevīgiem lēmumiem un daudz problēmām, bet ar mašīnu, uz kur cilvēki atskatīsies, mēs devāmies atpakaļ uz Rīgu. Nenožēlē noteikti. Ir labs. Bet es tāpēc, bet ir tāds... A, ko tagad? Tur tagad tik daudz? Viņālē. Ko man tagad darīt? Tur tik daudz jādara. Nav jau sitieņa jāuztais mašīnas. Vienkārši līdz augustam. Līdz augustam ir katra mūsu deadlines. Uztaisīt smuku mašīnu, kur izbraukt zielām. Man liekas, ka mums katram ir diezgan daudz, kas jādara, arī diezgan vizuālajā ziņā. Un pats labākais, ka man vēl joprojām nav mašīna, bet... Bet šiem... līdz augustam vajag dabūt. Pēc šiem džekiem jau ir mašīnas, un viņiem jau ir ar ko sākt, kamēr... Viktors gaidīs līdz pašam pēdējām brīdim. Nopirks gatavu. Nopirks gatavu projektu. Yo, tengo Calderón, Don Omar, los bandoleros. Aunque digan que soy un bandolero donde voy, le doy gracias a Dios por hoy estar donde estoy. Y voy a seguir con mi tumbao y con mis ojos colorados, con mi tato activao. Un kaut kā tā no pirmās epizodes, kur mēs aizbraucām savākt Emīla auto. Bet viss jautrais vēl ir priekšā, jo mums šī mašīna jāsagatavo apskatē. Kā arī nākamajās epizodēs mēs ar Filipu atklāsim savas sapņu mašīnas un mēģināsim viņus būvēt augšā. Tā kā nekur nepazūd, būs jautri un tiekamies nākamajā epizodē. Noteikti atstāj laiku un iekomentē, ja tev patīk šāda veida kontents. Mēs ļoti novērtēsim, ja tu to izdarīsi. Iespējams, tev ir kaut kādi ieteikumi nākamajam saturam, ko tu gribētu no mums redzēt, kādu izaicinājumu sakarā ar autosportu. Vienalga, visu. Ja tev ir kāda ideja, droši raksti komentārā, mēs ar prieku izlasīsim. Un ko? Satiekamies jau pēc nedēļas nākamajā sērijā. Čau!